Labdien, radio klausītāji. Tad šodien aizvedīju Saeimu kārtējo sēdi, manuprāt, samērā ražīgu, kurā izskatīja virkni jautājumu. Un tostarp es gribētu minēt varbūt četrus punktus, kurus ir vērts uzsvērt. Tad pirmais jau iepriekš aprakstītais jautājums par tirdzniecību ar Krieviju, jeb tā saucamais mangāna rūdas jautājums, kur Saeima atbalstīja, tātad šī jautājuma skatīšana tālāk un nodeva aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijai, kur tad attiecīgi deputāti detalizētāk izstrādā šo priekšlikumu un arī varēs virzīt tālāk uz Saeimas sēdi. Otrais ir doktorantūras faktiski process tika veikti grozījuma augstskolu likumā šodien, kas paredz to doktorantūras finansēšanu arī vispār kā tādu promocijas procesa uzlabošanu un doktoranti turpmāk varēs saņemt atalgojumu par to, ka viņi studē doktorantūrā. Tas, manuprāt, ir būtisks solis, lai attīstītu augstāko izglītību un zinātu Latvijā. Varbūt trešais tāds punkts, kurš būtu uzsverams, ir, kad otrajā lasījumā Saeima apstiprināja šodien grozījums dzīvokļu īpašumu likumā, kas paredz mazākumu tiesības par atsevišķiem jautājumiem lemt daudz dzīvokļu mājās. Mēs visi zinām, tie, kur dzīvo šādās mājās, ka ir problēmas savākt vairākumu, lai lemt par kādiem jautājumiem, par mapsaimniekošanas jautājumiem, par renovācijas jautājumiem. Tagad tas būs vieglāk. Vēl gan ir jāgaida trešais lasījums, kad Saeima to izskatīs un pēc tam likums stāsies spēkā. Un kā ceturtais, varbūt apjomīgākais šodienas jautājums bija jautājumi, kas saistīta dzīvnieku aizsardzību. Tur faktiski tika izskatīti divi likumi, pieņemti divi likumi šodien grozījuma veterinārā medicīnas likumā, kas paredz to, ka pārtiks veterinārais dienests varēs kontrolēt mājdzīvnieku labturības prasību ievērošanu, kā arī to, ka turpmāk kaķiem būs jāievada čipi, kādi jau tagad ir jāievada arī suņiem, un ministra kabinets līdz gada vidu noteiks, kuriem kaķiem vai kuriem kaķu turētājiem tas attieksies. Tas droši vien neattieksies uz veciem dzīvniekiem vai citiem, kuri jau ilgstoši dzīvo mājās, bet varbūt tādi, kas apkārt staigā, tiem būtu vērtīgi arī šo čipu ievadīt. Bet kopumā šīs dzīvnieku aizsardzības likuma grozījumi ir ievērojams solis uz priekšu dzīvnieku labturības uzlabošanai, kur paredzēti gan prasības mājdzīvnieku turēšanai, gan aizliegts suni turēt piesietu, kuri dzimuši pirms pagājušā gada 31. augusta. Būs jāreģistrē nākotnē tas, kad ir pavērojis kaķēni vai kucēni kādās mājās, lai tur varētu saprast, vai tiek ievērotas minimālās labturības prasības, kā arī prasības tirdzniecības vietām. Un citi jautājumi, kas ievērojami uzlabos mūsu mazo mīluļu labklājību. Ar to arī es noslēdzu varbūt šodien savu zinošanu par šiem Saeimas skatāmiem jautājumiem. Tiksimies citā reizē. Paldies!